Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Šajā brīdī pievēršamies mūsu aktuālajām dienas tiešraidēm un šoreiz pilsētas pulss ir pievērsies nekam citam kā naudas jautājumam. Iepriekšējās nedēļās esam ļoti daudz runājuši par dažādiem nodokļiem, kurus varbūt 2016. Gadā ir jāmaksā. Tad varbūt šajā brīdī atliksim tādas nepatīkamas sarunas un pievērsīsimies vienkārši tam, kas tad tā nauda, par kuru mēs ikdienā tik ļoti satraucamies galu galā ir. Un līdz ar to šodien esam aicinājuši pie mūsu studijām Latvijas Bankas pārstāve Tauniņa kunga. Labdien! Labdien! Lai nedaudz sīkāk aprunātos ne tikai par to, kas tad īsti ir nauda, no kurienes tā nāk un kādā veidā tā nonāk mūsu rokās, bet arī, lai, protams, ekskluzīvi palūkotos uz kādu pavisam jaunu banknoti, kas tad pavisam drīz nonāks ne tikai mūsu ikdienas apgrozījumā, bet gan jau kā arī mūsu maciņos. Tātad par visu pamazām un pēc kārtas. Jūs esat atnākuši kādu pavisam īpašu dāvanu šobrīd pie mums ciemos. Neteiksim, ka dāvanu vienkārši man patreiz ir līdzi dažas naudas zīmītes. Viena no tām 20-nieks jau mums ir ļoti pazīstams, otrs 20-nieks tā kā drusku mazāk redzēts. Nu, būs apgrozībā no 25. Novembra. Nu, tā sakarā mēs arī stāstām visiem un rādām, kam no viena interesē apskatīties to naudiņu. Kādas ir tās galvenās izmaiņas vispār šajās te banknotēs? Nu, es te skatos, te parādās jaunas zīmējumas. Tā vēsture ir tā, ka jebkurai lietai ir savs mūžs, un arī naudai ir savs mūžs, un ne tikai apģērbs iziet no modas, arī nauda iziet no modas, un apmēram ik pa kādiem 10-20 gadiem tie kardināli pārdrukātas banknotes. Arī mūsu Latvijas laikā mēs atceramies, ka parādījās banknotes ar jaunām drošības pazīmēm, ar līdzīgu zīmējumu, bet mazliet atšķirīgas. Nu, tieši tāpat ir ar šo te 20-nieku. Vispirms jau bija 5, pēc tam 10 eiro, tātad pagājuši ir vairāk nekā 10 gadi. Eiro savienībā, tad Eiropā arī ar to naudiņu pieradus un arī viltotāji nesnaužu un parādās iespējas jaunas drošības pazīmes ievies šai naudiņā pa saprātīgām izmaksām un to ir centrālās bankas dara un tātad parādīsies jauna 20 eiro banknote. Pamat drošības pazīmes šeit banknote ir tās pašas, kas ir bija 5-niekam un 10-niekam, tātad savādāks attēls, savādāk numerācija, arī šis te smaragd zaļais skaitlis. Ir viena jauna lieta, kas ir 20-niekam jaunajam un kas agrākajām naudas zīmēm nebija. Tātad ir šis te caurskata lodziņš, banknotē hologramas vidū ir tāds kā te varētu teikt caurspīdīgs loks, kurā no vienas puses ir attēls, no otras puses savādāks, caurskatā vēl trešais attēls. Nu, godīgi sakot, šo lodziņu Eiropas centrālā banka nošpikoja no mums, no latiem, jo, kā zinām, 100 un 500 eiro latu banknotes bija ar caurspīdīgu lodziņu, un šis lodziņš parādīja sevi ļoti labi. Viltojumi ar šādu veidu banknotēm Latvijā tā arī neviens neparādījās. Nu, un, kā zināms, 20 eiro ir visviltotākā banknotē eirozonā, un tādēļ jauni izaicinājumi ir radīt banknotu, ko viltotājiem nebūtu interesanti vai nebūtu viegli viltot. Nu, tātad... Tieši 20 eiro ir tāds. Jā, 20 eiro, 20 un 50 ir populārākie, bet 20-nieks drusiņi ir lielāka īpatsvara nekā 50-nieks. Tātad šie divi nomināli ir tie, tā ir galvenokārt bankomāta nauda, tā ir reālā nauda, ar ko cilvēki maksā visos darījumos, nu, tad arī tur ir interese viltot, jo tur ir pietiekami liels nomināls, un šī nauda bieži apgrozas, līdz to cilvēku nepievērš tik lielu uzmanību, ja jums dos 500 eiro banknoti, jūs droši vien apskatīsieties trīs reizes no abām pusēm, no 20-nieka, nu, kurš tad daudz skatās? Paņem iebāž makā un tikai pēc tam konstatē, kad izrādās, ka tas ir tikai papīrīts, nevis īsta banknote. Nu, tad cilvēku uzmanība ir vajadzīga. Nu, tad mēs stāstam par tām naudas zīmēm. Naudu vajag ne tikai skaitīt, naudu vajag arī apskatīt. Un ja runājam par eiro, tad eiro naudas zīme vajag gan skaitīt, gan apskatīt, gan aptaustīt, jā, varbūt mēs gan pagrozīt. Tātad šīs lietas ir vajadzīgas. Apskatīt, aptaustīt un pagrozīt. Mm-hmm. Pagrozot, mēs redzam optiski mainīgās lietas, tad mēs visu šo te hologramu redzam, redzam šo te smaragd zaļo skaidli, kā viņš maina krāsu no tāda gaiša zaļa līdz tumša zilam. Un pataustot, mēs redzam, jūtam to papīru, kad īpašo banknošu papīru, īpašo intaglio druku, šis, kas ir reliefa, banknotes malās ir šīs slīpās līnijas jaunā nominālu banknotēm, kuras katram nominālam ir atšķirīgs, tad arī cilvēkiem ar redzes problēmām ir daudz vieglāk atšķirt banknotes. Un viltotājiem ir diezgan grūti to imitēt.
Turpinot par tām pašām banknotēm, varbūt nedaudz muļķīgs jautājums, tomēr man ļoti vienmēr tas ir interesējis. Parasti tomēr tās naudas zīmes nomainās pamazām un pamazām. Tā, piemēram, runājot kaut vai par to pašu eiro banknoti, iepriekš, ja nemaldos, nomainījās 5 eiro banknoti, tad nomainījās 10 eiro banknoti un tagad arī 20 eiro banknoti pavisam drīz. Kāpēc ne visu uzreiz, kāpēc tā pamazām pakāpeniski tas notiek? Nu, pirmkārt, varētu teikt, ka tas ir piecinieks pirmais bija pilotu projekts, pirmā sāka ar mazāko nominālu banknoti, skatoties, kā izdosies viņu nodrukāt, kā viņa ieies apritē, kā cilvēki viņu atpazīs. Būtu pārāk sarežģīti visiem 333 miljoniem eiro lietotāju momentā nomainīt visu naudu. Cilvēkiem tas ir diezgan liels šoks. Arī mums ieviešot eiro bija diezgan nopietna informācijas kampaņa, un, lai cilvēki iepazītu savu naudu. Ja visi banknotes jums pēkšņi vienā dienā mainīsies, to ir ļoti grūti visiem cilvēkiem saprast, īpaši cilvēkiem gados, un tā ir problēma. Tas nav tik vienkārši. Tādēļ maina pa vienam nominālam. Otrkārt, ja mēs zinām, ka eiro lieto vairāk par 300 miljoniem iedzīvotāji, tad tie ir miljardi un miljardi ar banknotēm, un viņas visas vienkārši reizē nodrukāt, reizē apmainīt, tā ir tāda loģistika, kas prasa ļoti lielus momentānus ieguldījums izmaksas, un tas nav vērts, jo pēc tam tas viss vairs nav vajadzīgs. Tad mainot pa vienam nominālam, tas ir vienkāršāk, bez tam Eiropas centrālā banka rēķina tā, lai laba nauda nebūtu jāiznīcina. Vienkārši mums tiek ļoti rūpīgi sekos, lai mūsu glabātuvē nebūtu pārāk daudz vecā parauga 20 eiro banknošu patreiz. Un tā dara visas centrālās bankas, un jaunus vecā parauga 20 jau labu laiku nedrukā. Vienkārši cita valsts citai aizdod naudiņu, lai ar tiem vecajiem 20-niekiem izdzīvot, lai nebūtu jādrukā vecās banknotes, ja tūlīt būs apgrozībā jaunas. Un tā tas notiek ar visiem nomināliem un notiks arī turpmāk. Tādēļ arī tā nomaiņa ir pakāpeniska. Arī citās valstīs, kur maina naudu, maina divus, ļoti reti trīs nominālus reizē. Skaidrs. Lūk, par tiem pašiem nomināliem. Šajā brīdī, kad arī tiek mainīts šis 20 eiro nomināls, vai uzņēmējiem būs laicīgi iespēja dot sagatavoties tomēr tam, ka tā nauda ir nomainīta? Kādas jaunas kampaņas, lai varbūt informētu cilvēkus brīdī, kad es dodos ar šo jauno, lai man neteica, ka es nāku ar viltotu banknoti? Uzņēmējs, mēs Eiropas centrālā banka un arī citas centrālās bankas jau informēja jau gada sākumā. Pirmie semināri jau bija gada sākumā. Pirmā informācija profesionāliem naudas lietotājiem jau bija pašā gada sākumā, kad arī tika rādīt šī banknota, tika stāstīts, kas un kā notiks. Un arī tagad, lūdzu, jā, arī tagad Latvijas banka ir izsūtījusi informāciju profesionāliem naudas lietotājiem, lai saprastu, ka ar ko atšķirās un ar ko ne šis jaunais 20-nieks, kādas ir iespējas dabūt šos 20-nieks pamēģināt uz savām iekārtām, kādas iespējas ir šiem iekārtām atbraukt uz Latvijas banku. Tātad jebkura profesionālā naudas lietošanas organizācija var nākt uz Latvijas banku, noslēgt līgumu un dabūt pret zināmu naudas ķīlu šos jaunā parauga 20-nieks, lai pārbaudīs savas naudas apstrādes iekārtas, valūtas detektorus, kādus naudas pieņemšanas iekārtas, vai tās būtu kafijas mašīnas vai degvielas uzpildes automāti. Tātad tas ir dabūjams. Bez tam var arī nākt ar savām iekārtām pie mums. Ja tās ir mazākas iekārtas, tad var atmest uz Latvijas banku atvest, un mēs uz vietas pārbaudīsim šo iekārtu, bet arī dzene jākontaktējās ar mums, ar Latvijas banku. Arī jāslēdz zināms līgumiņš par konfidencialitāti, un tas viss notiek. Reāli tas jau notiek. No mums jau ir vairākas kompānijas un komercbankas jau ir paņēmušas naudu, citām ir procesā. Ir arī bijuši komersanti, kas nākuši pie mums. Pēc parauga mēs esam šim banknotēm gājuši pie komersantiem arī uz viņu iestādīt konkrētos iemaksu bankomātiem, kur ir testēti, kā viņi saprot jaunā parauga banknotes. Tā kā tikai komunicēt ar Latvijas banku un viss notiks. Jā, starp citu minējāt, ka jau šobrīd daži komerc uzņēmumi, arī komerc bankas ir saņēmuši jaunās banknotes, vai tas varētu nozīmēt to, ka jau varētu būt arī Latvijas iedzīvotāju rokās nonākusi? Nekādā gadījumā Latvijas un arī visas eirozonas iedzīvotāju rokās šīs banknotes nekādā veidā nedrīkstētu, un es nedomāju, kad arī kaut kur ir. Tas, kas ir nodots
komercbankām vai profesionāliem naudas lietotājiem, iekārtu izplatītājiem, ar noteikumu, ka viņi šo naudu nedrīkst nest ārā no savu biroju, nedrīkst nevienam nodot trešām personām vai organizācijām. Tātad tās ir tikai testa vajadzībām. Patreiz, un arī patreiz, ja jūs ar šādu naudu aiziet uz veikalu, visticamāk, ka šo banknoti jums pretī veikalā neņems. Pat, ja es došos ar jo tā nav legāls maksāšanas līdzeklis. Varbūt, protams, kāds numismāts vai kolekcionārs šo banknotu paņemt pretī, bet viņi vēl nav legāls maksāšanas līdzeklis. Tad vēlreiz atkārtojot, kurā datumā tas jau 25. būs? Novembrī. 25. novembrī. Diezgan tālu vēl patiesībā, jāsaka. Bet, lūk, par to pašu naudu. Man te ir sagatavots tāds jautājums. Es nekad neesmu radus uz to atbildi, jo vienmēr ieraugu tikai tās mašīnas, kas pieved pie Latvijas bankām naudiņu. Bet tā arī nekad neesmu sapratusi, kā tad un kur tad tiek tā nauda ražot. Arī to starp šī te jaunā eiro banknota. Gan vecās, gan jaunās banknotas Eiropā ražo vairākās naudas tipogrāfijās. Papīru ražo vairākās papīrfabrikās. Nenogluzāk katrā valstī ražo visus nominālus, bet katru nominālu ražo vismaz kādās 4-5 tipogrāfijās un savstarpēji notiek tā teikt mājiņas darījumi. Tā, mēs arī ieviešot eiro Latvijā aizņēmāmies no Vācijas centrālās bankas savas banknotes. Mēs nenodrukājam visus nominālus uzreiz mūsu vajadzībām. Un tagad arī 20. Mēs saņemsim no citām zemēm savukārt nākošā banknote, kas būs nomainīta, tas ir 50. Pie 50. drukāšanas jau iedarbosies Latvijas banka. Tad Latvijas banka finansēs daļu no 50 eiro banknošu drukāšanas, un mēs, tā teikt, mūsu banknotes izsniegsim atkal citām bankām, no kurienes mēs esam saņēmuši citu naudiņu, kura mums patreiz ir Latvija apgrozībā. Šo te naudas drukāšanu pārdali, jo organizē Eiropas centrālā banka, un tādā veidā mēs esam ievērojami samazinājuši drukāšanas izmaksas, un šīs te eiro banknotes, drukājot lielākos apjomos, ir lētāk. Jā, bet jūs visu laiku stāstat par šo te naudas pārdalu no vienas bankas uz citu banku, bet gal galā kaut kādā brīdī jau tas vecais nomināls vairs nebūs derīgs. Kur tad šī nauda nonāk? Vecais nomināls vienkārši nonāk centrālajā bankā, kā mums patreiz notiek, nonāk gan vecie piecīši, gan vecie desmitnieki. Naudas apstrādes mašīnas šo te naudu apstrādā. Tā, kas ir labas kvalitātes nauda, tā tiek dot atpakaļ klientiem tām komercbankām, kurām tā ir vajadzīga, un nolietotā nauda, bet kas ir pilnīgi īsta, tā tiek iznīcināta. Un tā arī notiks ar šiem te vecajiem 20-niekiem, vienkārši saņemot Latvijas bankā pie apstrādes, ja viņi būs pārāk netīri, viņi tiks iznīcināti. Tā pamazām vienkārši tiks izņemt no apgrozības. Mm-hmm. Cik bieži vispār notiek šāda te naudas, principā, izskata maiņa? Izskata mājiņa notiek 10 līdz 20 gadu laikā, kā nu kurā valstī, kurš nominālis, ja nav nekādu īpašu iemeslu svītrot no daudzas nulles vai kāda cita politiska izmaiņa, tad parasti tas ir 10-20 gadi, kad nauda noveco dizains, noveco drošības pazīmes, un tāpēc jau arī šī te jaunā banknota ir mazliet atšķirīga no iepriekšējās, kad dizains ir mazliet izmainīts. Līdz ar to viltotājiem ir grūtāk strādāt, jo ja patreiz, piemēram, varēja ķīniešu internetu izniecībā nopirkt hologramu uzlīmes iepriekšējās Eiro sērijas banknotēm, tad jaunajām viņiem tās vēl nebūs gatavas. Tāpat arī visas klišejas attēli, kas ir sagatavoti, tie visi mainās attēls, tāpēc arī mainījis ūdenzīme ir cita. Tātad izēvielas viss un viss palīgi ierīdes viltotājiem jātaisa no jauna. Tas prasa zinām laiku. Un jaunajās banknotēs ir sarežģītāka šīs te drošības pazīmes. Kā ir ar monētām šajā brīdī? Tās neviens neņemās viltot, jo es atceros, ka latu laikā vismaz tās monētas bija tas vislielākais klupšanas akmens, ir tīpaši nemaldos divu latu monētu. Divu latu pašā pēdējā laikā vienlatnieks. Principā viltoja trīs lielākos nominālus, pamatā tas ir 50 santīmi, viens lats un divi lati, bija arī daži 20 santīmu viltojumu, bija pat pamanījušies dažas monētas 5 santīmi viltot, bet nu, tur vairāk laikam ir kāda derība jautājums, nevis finansiāls iegūmums. Ar eiro ir tā, ka, ja Latvija bija monētu viltotāju zeme, tad eiro zona pamatā ir banknošu viltotāji. Banknotas vilto vairāk, bet monētas arī vilto,
bet monētu viltojumu skaits ir krietni mazāks. Mazāk pa pusi no banknošu skaita. Ja teiksim, Latvijā mums patreiz ir gadā apmēram 1000 viltotas banknotes, tad monētas ir ap 400. Tātad stipri mazāk. Pie kam pamatā tie divi eiro? 2 eiro, jā. Jā. Un no tiem 2 eiro lielākā daļa, 2/3 ir mūsu pašu tautiešu darinājums, tātad lieta. Svina Alvas sakausēja monēta ar uzlīmētu spožu foliju. Centrā monēta atstāja pēdas uz papīra, velkot svītras parādās melnas. Melnēti mīksta, pirkstiem var salocīt, monēta nav skanīga, attēls ātri nobružājās, diezgan viegli atpazīstami. Nu, tas ir tas, kas galvenais, kas ir tātad pamatā tomēr eiro gadījumā vairāk jāskatās jau uz banknotiem. Un īpaši uz 20-50 eiro tie ir populārākie. Bet pa laikam ir arī citi nomināli, tā kā nu, jāskatās ir uz visu naudu. Un labāk lietot ir bezskaidrs norēķinus, gan drošāk. Ja jums nozog maksājuma karti, tad visticamāk jūs to karti varat nobluķēt un pat nelielu atlīdzību no bankas dabūt jaunu. Jums nozags makor naudu, tad laikam būs grūti dabūt to naudu atpakaļ. Diezgan pamatīgi ziepes varētu iestādēt. Tieši tā. Tāpat arī zagļi mājās, tāpat uguns nelaimes, mājdzīvnieki. Nu, mums bojā to naudu uz Latvijas banku nesmainīt. Un cilvēki vēl joprojām mīl naudu glabāt visai ekskluzīvās vietās, kā piemēram cepeškrāsnī, pagrabājas, kāpost muciņ. Viņas zābakā zem zolītes, automašīnā zem gumijas tepiķīša. Nu, dažiem šķiet, ka tā ir ļoti, ļoti droša vieta, ko neviens nezinās. Nu, varbūt, ka neviens arī nezin, bet dažreiz tā nauda pēc tam ir tādā kondīcijā, ka nu, tikai Latvijas banka var kaut ko līdzēt vēl šajā gadījumā. Runājot par to maiņu, vai gadās arī šobrīd vēl joprojām, principā jau vairāk nekā uz otru gadu pēc eiro ieviešanas tāda gadījuma, ka cilvēks varbūt tieši tos latiņus arī ir atradis tajā pazolītē vai tajā krāsnī, kur kādreiz vecmāmi ir ielikusi to naudiņu un nāk pie jums mainīt? Vēl joprojām mums nāk gan latu monētas, gan latu banknotes uz apmaiņu, un tas būs mūžīgs process. Vācijā kolēģi centrālajā bankā teica, ka viņiem vēl joprojām ir miljoni un miljoni ar vācu markām cilvēkiem krājumos, un viņi laiku pa laikam atrod tos krājumus un nāk uz banku mainīt. Cits viņi ir glabājis sentimentāli iemeslu dēļ, cits ir glabājis tāpēc, ka nav uzticējies eiro, domājis, ka tas eiro ir tikai vienas dienas projekts un ātri sabruks, un tad jau viss atgriezīsies atpakaļ pie nacionālās valūtas, un tam viņam būs tā īstā nauda, ar ko tad varēs pa īstam nopirkt, jo tie eiro jau tāpat izputēs. Nu, cilvēkiem ir dažādas domas, dažādi uzskati, un daži vienkārši ir aizmirsuši, ka tā nauda kaut kur ir noslēpta, nu, vēlāk viņi atrod paši vai radinieki, mantinieki, nu, tā nauda dažādā kondīcijā nāk pie mūsu uz mājiņu. Kas notiek šādā situācijā? Jūs joprojām mainat to naudiņu, jo cik es zinu, tad bija arī kāds ierobežojums, līdz kuram varēja doties. Ne. Latu gadījumā ne monētas, ne banknotes nav nekādā veidā ierobežots. Mūžīgi mūžos Latvijas banka mainīs latus pret eiro pēc noteiktā kursa. Neatkarīgi no tā, kādā nominālā tā būs un no cik tā nauda būs novecojusies, vienīgais noteikums ir, lai mēs to naudiņu varam atpazīt, lai banknotē ir vairāk kā 51%, lai monētai mēs varam noteikt, ka tā ir tiešām latu monēta, nevis kaut kāds tugreks vai krievu kapeika. Tātad jābūt naudai ir atpazīstamā stāvoklī, un mēs mainām. Un vēl joprojām mums nāk gan dzīvnieks sagraustas latu banknotes, gan tur kādas no pelesalas ir izvilcis kaut ko, vai putniņa midzenī, tāpat arī mitrumā bojāt naudu, kaut kur nāk vēl no pagrabiem. Nu, visādi gadījumi ir. Lūk, es tieši arī vēlējos jautāt par tām saplēstajām, sabojātajām banknotēm, kuras varbūt veikalos vairāk īsti nepieņem. Tās arī var pavisam droši nest uz Latvijas banku, vai arī varbūt es pat drīkstu pieprasīt, ka man vietējā mana banka, kam es esmu klients samaini. Redziet, ar komercbankām ir tā, ka tas viņiem nav obligāts pasākums, un viņi var jums šo to samainīt, un dažreiz arī viņi to dara. Bet ja viņi paši nejūtās pārliecināt, vai to naudu centrālā banka pieņems vai ne, tad viņi labprāt to nedara. Bez tam viņi par šo pakalpojumu var arī pārrasīt zināmu samaksu, jo tā ir naudas maiņa, tas skaidrs naudas darījums, un komercbanka ir iestāde, kas dzīvo no saviem ienākumiem, un viņa ienākumi ir klientu maksas, tātad viņi var par to prasīt naudu. Latvijas banka bojātu naudu maina bez maksas. Ja vien šī nauda ir īsta,
ja vien tie ir lati vai eiro, un ja mēs šo naudu varam atzīt par maksāšanai vēl derīgu, tātad banknotē ir jābūt vairāk par pusei. Ja vairāk par pusi no banknotes ir vienā gabaliņā, vairākos gabaliņos, bet nu, tad tiem gabaliņiem jābūt savstarpēji viennozīmīgi saistītiem, lai nebūtu, kad ir viens banknotes stūrīts, otrs stūrīts, nu kopā jau ir vairāk par pusi, bet mēs nekādu nevaram zināt, ka šī abi stūrīši no vienas banknotes. Ja mums ir pārliecība, ka tas ir no vienas, tad mēs varam mainām. Ja cilvēkiem ir cietuši no uguns nelaimē vai kādā citā negadījumā, ja būs kādas iestādes vai tā būtu policija vai ugunsdzēsēja izziņa, tad atsevišķos gadījumos mēs drīkstam apmainīt arī banknotu, kurā ir mazāk par 50%. Bet nu, tajā gadījumā mēs izvērtējām to, ko cilvēks ir rakstījis savā iesniegumā, izvērtējām šos te dokumentus, kas ir iesniegti, un tad izskatām katrs gadījums, šajā gadījumā ir individuāls, tā ir naudas ekspertīzes komisija. Katrs šīs te banknotes vai monēta, tas ir atsevišķs gadījums. Runājot par tām pašām naudas maiņām, zinu, ka latviešiem varētu teikt, ka nacionālais lepnums ir ne tikai doties rudenī pēc cenēm, bet arī gaidīt, kad iznāk jaunās jubilejas lata monētas, un tad parasti, cik redzams, tad ir diezgan pamatīgas rindas pie bankām. Vai ir plānots, ka šogad arī varētu iznākt kāds patīkams jaunums? Nu, latu monētas vairs neiznāks, nu, eiro bet monētas eiro monētas vēl būs. Vēl šogad būs eiro monētas ar īpašu dizainu, tātad vienkārši gaidiet Latvijas bankas paziņojumu un skatīsimies, kas nu, tur būs izpērēts. Bet jūs tā ar katru gadu varbūt nedaudz lielāku tirāžu šīm jubilejas monētām veidojat, vai tomēr joprojām saglabājat to pašu veco? Jo zinu, ka par tām jubilejas eiro, arī tad, kad bija eiro, cilvēki stāvēja rindās, ne visi paspēja iegūt notika, manuprāt, tā diezgan pamatīga kašķēšanās par to. Nu, tas ir ažiotāži mazliet. Bija dažreiz pa dažām tām latu monētiņām, bet beigās jau viņas uz eiro nomāņu liela daļa no viņiem atnāca mums atpakaļ. Nu, kaut kas ir, protams, pie cilvēkiem, gan Latvijā, gan ārpus valsts robežām, bet nu, kaut kas arī atnāca atpakaļ. Bet ar šajā gadā vēl varam sagaidīt patīkamus pārsteigumus. Būs mūsu monēta daļa strādā un monētas būs gan šīs te apgrozības monētas, kuras ir 2 eiro vērtība un arī maksā 2 eiro, gan arī būs vērtīgāka materiāla monētas, tas jau tur ir diezgan nopietni cipari, jau kaut kas no zelta sudraba, tādas monētas arī tiek un tiks turpmāk katru gadu kaltas un būs. Ir jau varbūt zināms, kas varētu būt pa dizainu virsū, vai to pagaidām paturēsiet noslēpumā? Patiesībā es varētu paturēt noslēpumā, bet tie cilvēki, kas meklē internetu plašumos, var atrast, kad pie mums atlidos stārķis. Vecais labais stārķis, kurš savulaik arī uz latiņu monētu. Jā, attēls ir ļoti, ļoti līdzīgs. Ļoti priecīgas ziņas visiem tiem, kuriem vēl sentiments par latiem. Gaiputni aizlidos, bet stāris būs vietā. Rekā. Principā jau šobrīd jāsāk stāvēt rindā, bet, lūk, noslēdzošais jautājums, un tiešām tas ir liels jautājums, bet es ceru, ka paspēsim iekļauties vēl atlikušajās 4 minūtēs. Runājot par naudu, nav jau tā, ka nauda tiek vienkārši drukāta un izplatīta tik, cik mums ir nepieciešams un tik, cik principā tajā seifā lien. Tomēr, cik es saprotu, viss ir atkarīgs no zelta rezervēm konkrētajā valstī. Tad, nu, lūk, jautājums, kas tās Latvijas zelta rezerves ir, kurš viņas glabā un cik tad mums galā pagaidām tā zelta ir? Cik nu Latvijā zelta bija un valūtas rezervi, tās visas arī palika ļoti nelielu daļu. 4% mēs tikai nodevām Eiropas centrālajai bankai viņas pārvaldībā, bet pārējās visas rezerves ir mūsu Latvijas bankas valdījumā. Zelts Latvijā neglabājās, tas glabājās ārpus Latvijas. Citās valstīs, tas ir ļoti drošās vietās, tāpat arī mums ir valūtas rezerves Latvijas bankai, un tas arī tas segums ir, bet katrs cilvēks var no savas bankas saņemt no bankomāta tik daudz naudiņas, cik viņš ir nopelnījis. Tāpat arī dzene Komercbanka no mums var dabūt tik daudz naudas, cik viņu kontā ir. Centrālā banka jau tos papīrīšus nedrukā un nedala visiem, kam nu vien viņi varētu noderēt. Tā kā katrs saņem tikai to, ko ir nopelnījis, ne vairāk un ne mazāk. Gluži tāpat kā mēs ar saviem zelta krājumiem. Bet nu, noslēgumā varbūt vēlreiz parādām tās pašas banknotes un vēlreiz tās pašas galvenākās izmaiņas. Un, dargie skatītāji, jau 25. novembrī pavisam jaunas eiro banknotes, tā kā noteikti sagatavojamies, nebūs nekāds viltojums, tā tiešām ir jauna un ļoti skaista 20 eiro banknote. Vēlreiz. Tātad jaunā parauga 20 eiro banknote ir tādā pat krāsā kā vecā, tāda pat izmēra, arī zīmējums ir ļoti, ļoti līdzīgs, mazliet mainīgs.
mainīts. Mainīta ūdens zīme. Ūdens zīme ir tieši tāda pat kā 5 un 10 eiro jaunā parauga banknota. Tad smaragdzaļais skaitlis banknotas stūrītī, kurš pagrozot banknoti, pārvietojas at gaiša josliņa. Tas ir tāpat kā 5-niekam un 10-niekam. Tik daudz ir tas pats. Kas ir mainījies? Mainījies ir šīs te holografiskā josla. Holografiskā josla ir kļuvusi platāka nekā vecā parauga banknotei. Un viņai ir lodziņš. Lodziņā skatoties, mēs redzam attēlu, ja mēs banknotu pagrozam, mēs redzam šo te hologrammu arī uz šī te caurskatu lodziņa, gan no vienas puses, gan no otras puses. Tie attēli ir atšķirīgi, tad trīs dažādi attēli šai hologrammai saskatāmi. Reliefās joslas ir tāpat kā 5 un 10, tātad nekas ļoti jauns nav. Vienīgā jaunā drošības pazīme ir šis te caurskata lodziņš hologrammā. Nu, protams, arī paši cipari palikuši nedaudz košāk un lielāk. Tās izmaiņas ir tādas pašas kā eiro sērijas 5 un 10 eiro, ar ko jau mūsu cilvēki ir ļoti labi iepazinušies. Tātad viņi zināmā mērā ir kaut kas starp veco 20-nieku un jaunā parauga 10-nieku un 5-nieku. Tātad viss tās pazīmes ir tādas pašas. Nu, lūk. Paldies jums liels par to, ka atradāt laiku šodien atnākt pie mums studijā. Ne tikai pastāstīt par naudu šeit pat Latvijā, bet arī parādīt pavisam ekskluzīvu jauno banknoti. Liels paldies jums par veltīto laiku. Protams, arī mēs ar nepacietību gaidīsim ne tikai jaunās banknotes, ne tikai arī jauno 50 eiro banknotu, kas nedaudz vēlāk parādīsies, bet arī, protams, to jauko putnānu starķēnu, kurš pavisam drīz atlidos uz Latviju. Bet šajā brīdī paldies jums un paldies mūsu viesim. Vislabāk!